Starptautiskā kuņģa vēža profilakses pētniecības fóruma ietvaros aizvadīts gremošanas sistēmas slimību profilakses pētījuma G-Star Madonas reģionālā centra apmeklējums, kurā piedalījās pētījuma iniciators Latvijas Universitātes profesors Mārcis Leja, Starptautiskā vēža pētniecības aģentūras pārstāvji un pētījuma esošie un potenciālie partneri no vairākām postpadomju valstīm. Pētījuma centrs Madonas slimnīcā darbojas jau kopš augusta, un kā atzīstā darbinieki, madoniešu atsaucība ir neparedzēta līdz. Cilvēkiem tā ir iespēja bezmaksas pārbaudīt savu veselību, uzzināt par savu veselības stāvokli, jo, manuprāt, cilvēki bieži arī gan neizmanto tās iespējas un tagad var nākt bezmaksas. Tas, manuprāt, daudziem ir svarīgi. Nāk daudz. Šodien bija, manuprāt, 917. Es uzskatu, ka tas ir daudz. Pētījumā plānots iesaistīt ap 30 tūkstoši relatīvi veselu cilvēku vecumā no 40 līdz 64 gadiem, lai anketēšanas un izmeklējuma veidā iepazītu to līdzinējos paradumus, dzīvesveidu, veselības stāvokli un slimības vēsturi, meklējot jaunas stratēģijas gremošanas sistēmas ļaundabīgu audzēju mirstības samazināšanai, īpaši uzsverot, ka projekts nav balstīts uz ārstniecību jau saslimušajiem, bet pētījumu kādā veidā un kādiem paņēmieniem samazināt mirstību un atklāt slimību agrīni. Ko es gribētu akcentēt, nav jāsabīst no šīs te vārda vēža, ja, jo mēs runājam par veseliem cilvēkiem. Tas, ko ir pateikuši eksperti, mums ir vajadzīgi dati papildus. Ja. Tātad, lai varētu, piemēram, visā Eiropas Savienībā, nerunājot tikai pa Latviju, pateikt, kādā veidā pareizi ir veikt šo profilaksu, ir vajadzīgi dati. Un, ja mēs runājam par kuņģu vēzi, tad šis te G-Star pētījums ir vienīgais pētījums Eiropā, kas notiek tāds, kas tieši ir orientēts, lai iegūst šo te papildus datus. Ja? Šobrīd tas ir pamatā Latvijā, tā doma ir tālāk arī par citām valstīm. Kā uzsver Mārcis Leja, gadu desmitiem jautājums par kuņģa vēža profilaksi ticis nepamatoti aizmirsts. Iespējams tādēļ, ka statistikas rādītāji, pamatojoties uz cilvēku dzīvildzes palielinājumu, liecina par saslimstības samazinājumu, taču realitāte nav tik pozitīva, ierindojot arī Latviju starp augsta riska zonām. Katru gadu Latvijā saslimst apmēram 500 cilvēku. Daudz vai maz, to var katrs vērtēt. Un nelaime ir tā, ka lielākā daļa arī drīz vien nomirst. Kāpēc? Tāpēc, ka aptuveni 75 gadījumos slimība tiek diagnosticēta novēlu. Ja viņi tiktu diagnosticēti krietni vien ātrāk, mūsu ķirurgi ir ļoti prasmīgi, lai tiktu ar viņu veiksmīgi galā. Tieši tādēļ tiek īstenots G-Star projekts, kura pētījumi līdz šim jau ir veikti Cēsīs, Alūksnē, Ludzā, Dobelē, Saldu un Tukumā. Projekts tiek realizēts Latvijas Universitātes pētniekiem sadarbojoties ar daudzām starptautiskām organizācijām, tai skaitā Vesela kuņģa iniciatīva un Starptautisko vēža pētniecības aģentūru. Projektam atbalstu paudus arī Latvijas Veselības ministrija, savukārt reģionālais centrs Madonā tapis ar Madonas novada pašvaldības atbalstu. Sākotnēji pētījums Madonā tika plānos līdz šī gada 31. martam, taču neparedzēti lielās iedzīvotāju atsaucības un vērā ņemamo rezultātu dēļ tas tiks pagarināts līdz 31. maijam.